Labvakar. Šalom aleichem. Šīs lekcijas vai pārdomu tēma varētu kalpot kā tiešām kā ievadu šavot svētkiem, bet īstenībā man tā piedzima līdz ar vienu notikumu uz pie manis atnāca viena sieviete, kura pētīja dažādas dietas, un tai skaitā viņai radās interese par ebreju košara ēdienu likumiem, un tad viņa prasīja man, kā tas viss darbojas, un pēc tam, kad es viņai pastāstīju tur kādas detaļas, tad viņa man pajautāja, nu un ko tas jums dot? Ko jums dot tas, ka jūs ievērojat šos košara likumus? Un dzirdot šo jautājumu, es apjuku. Jo es sajūtu, ka no tās tradīcijas iekšpuses, kur es atrodos, tādu jautājumu uzdot nav iespējams. Tas nav tas, ka šīs jautājums ir nepieklājīgs vai rūpīš vai kaut kā, bet šīs jautājums viņš neskan Toras tradīcijas iekšā. Un šodien es centīšos paskaidrot, kas īsti ir Toras likums, ko nozīmē mīlēt to likumu un vai ir kā vispār mūsdienu Eiropas kultūras cilvēkam saprast, ko nozīmē mīlēt likumu. Jo es domāju, ka jūs man piekritīsiet, jā, kad mēs tāpat runājam par mīlestību pret likumu, jā, tad mēs sajūtam kaut kādu nepatīkamu piegaršu, jā, šīm iedzienam. Nu, varbūt sākumā es nedaudz pastāstīšu par to, kas vispār ir Toras likums. Jā, tā tad šavot svētki, kuri ar Dieva palīdzību notiks pēc dažām nedēļām, ir Toras davināšanas svētki par godu tam, kā pāri par 3000 gadu atpakaļ Mozus uz Sinaja kalna saņēma dievišķo mācību, ko mēs saucam par Toru. Pats vārds Tora, viņš arī apzīmē to mācības ideju. Tas ir no darbības vārda lehorot, kas ir apmacīt, apgaismot. Un šī mācība, viņa ietver sevi, un tas varētu teikt, nu, galvenais pamats ir tas, ka viņa ne tikai palīdz cilvēkam izprast pasauli, kas viņam ir apkārt un saprast savu vietu tajā pasaulē, bet arī māca viņam, kā viņam šajā pasaulē uzvesties, dod likumus vai tā saucamos baušļus. Talmuds apgalvo, ka Torā ir 613 tādi baušļi likumi no tiem, daļa ir aizliegumi, tātad nedarīt to vai to, un daļa ir pavēles, tātad, nu, dari to vai to. Un kad mēs runājam par šo mācību, mēs interesanti runājam par to, ka šo baušļu izpildīšana, viņa it kā stāv priekšā šī mācībai pašai. It kā cilvēks būtu, cilvēks izpildīt, būtu gatavs izpildīt šos baušļus, vēl pirms viņš zin par tiem un saprot par tiem. Viens no 20. Gadsimta dižiem rabīniem, Ravice Gutner, to noformulē tā, ka mēs esam gatavi, vēl pirms mēs uzzinam par to, ko mums ir jādara, mēs esam gatavi to izdarīt, kas lai tas nebūtu.
Ko lai Dievs nebūtu gribējis no mums, mēs esam gatavi to izdarīt. Un šis ir nosacījums, kas stāv priekšā šī, lai mēs varētu iedzilināties un dzīvot šajā Toras mācībā. Un lieta ir tāda, ka mēs, visi tie cilvēki, kuri izauga Eiropā, Eiropas civilizācija, Eiropas pasaulē, mēs pieradam skatīties uz likumu nedaudz citādi. Nu, vispirms tas tā ideja, kura mums ienāk prātā, kad mēs dzirdam vārdu likums, tad visticamāk mēs runājam par valsts likumu. Un valsts likumam ir, varētu teikt, divas galvenas funkcijas. Pirmā funkcija ir tas, ka šie likumi viņi regulē mūsu uzvedību vienu pret otru, ja, un pret valsti. Tātad tie dod iespēju izdarīt mūsu uzvedību paredzamu. Mēs zinām, ko mums vienam no otra gaidīt. Un arī to, ka šie likumi ierobežo mūsu rīcību tajā brīdī, kad šī rīcība varētu kādam kaitēt. Tā ir viena likuma funkcija. Otra likuma funkcija ir daudz interesantāka. Viņu ir grūtāk pamanīt mūsu likumā, bet viņa bija ļoti skaidri redzama viduslaiku likumā. Un šī funkcija ir, kā likums sasaista cilvēku ar varu. Proti, monarhijas gadījumā jebkurš noziegums, jebkurš likuma pārkāpums ir cilvēka noziegums ne tikai pret savu kaimiņu, ja, bet arī pret karali. Ja. Pārkapot likumu, cilvēks parada, ka karalim nav par viņu varas. Viņš nevar ar viņu savaldīt. Un tāpēc, nu, kā vismaz to paskaidroja Michel Foucault, viduslaikos bieži vien sodi par likuma pārkapšanu viņiem bija tāds teatralizēts izskats. Jā, bija svarīgi parādīt, ka tomēr varai, nu, tas ar karalim, jā, ir šī iespēja nolikt cilvēku savā vietā. Mēs ar jums droši vien varētu uz pirmo atskatienu apgalvot, ka demokrātiskajā valstī likums vairs nav tik saistīts ar varu. Ja? Kad cilvēks pārkāp likumu, mēs parasti runājam par to, nu, ko viņš ir izdarījis, ka viņš ir izdarījis kaut ko pāri citam cilvēkam, nevis tas, ka viņš kaut ko izdarīja pret varu, ja, pret valsti. Un kad mēs runājam par to, ka cilvēks kaut ko izdara pret valsti, mums tas dod tādu autoritarisma piegaršu. Ja jūs man piekritat, varbūt nē, bet tā man šķiet. Bet īstenībā arī arī pie mums šī saistība viņa paliek. Nu, vispirms, ja mēs skatīsimies uz Latvijas valsts likuma piedzimšanu, jā, tad mēs runājam par satversmi, jā, un satversmes dienu. Mēs atradīsim, ka satversmes diena ir nevis diena, kad satversme tiek tika pieņemta, bet diena, kad tika sasaukta
Satversmes sapulces, vai ne? Es nekļūdos. Un, ja mēs paskatīsimies enciklopēdijā, jā, tad par satversmes dienas svētkiem, jā, tad mēs neatradīsim tur skaidru formulējumu, kāpēc šī diena tiek svinēta. Tur nav pateikts, ka ir, nu, svinējot satversmes dienu, jā, mēs izpaužam to un to, vai sasniedzam to un to. Bet lasot to rakstu, tur var ieraudzīt, ka satversmes pieņemšana ir svarīga nevis tāpēc, ka tas ir labs vai humāns vai ideāli sasverts likums, bet tāpēc, ka šī ir viena no valsts dibināšanas pamat akmeņiem, pamat soļiem. Ja? Tātad valsts vara viņa piedzimst kopā ar likumu. Parasti mēs saprotam, ka šīs varas un likuma, šī varas un likuma saikne, viņa rodas tāpēc, ka vara viņa piespiež ievērot likumu. Proti, ka gadījumā, ja, nu, kā Talmuds to saka, ja, Masehet Avot, ka ja nebūtu varas, tad cilvēki viens otru dzīvo aprī, no rītu. Ja. Un tātad vara ir tas, kas piespiež cilvēkus ievērot likumu. Bet man šķiet, ka tā nav taisnība. Ka likuma saistība ar varu ir daudz dziļāka nekā tas, ja, kā vara var piespiest ievērot likumu. Piemēram, Covid-pandemijas laikā, kad tika ieviesti attiecīgi ierobežojumi arī uz reliģisko darbību, vienu reizi mums bija, mums tas ar manu un citu konfesiju garīdzniekiem, bija Zoom sesija ar tieslietu ministri pēc tam, kad tie ierobežojumi tika ievesti, un mēs apspriedam tos, tās normas, kuras tika ievestas, un mēs kopā konstatējam, ka vairākas no šīm normām viņi ir pretrunā viens ar otru, un tātad būtu labi, ja mēs varētu dažas no šīm normām atcelt vai mainīt to formulējumu, un tad ministrs mums teica, ka ja es jums piekrītu, bet mēs nevaram to darīt, tāpēc, ka gadījumā mēs atcelsim tikko pieņemtas normas, tas grauz cilvēku cieņu pret likumu un pret valsti, kura šo likumu uzstāda. Ja? Tātad nerunājot par to, vai šīs likums neviens neapsprieda, to, kā mēs tagad celsim sacelšanas pret valsti, jā, vai pret likumu, jā, pret likuma struktūrām, bet mēs redzam, ka šī saistība starp varu un likumu, jā, viņa ir, nu, bez maz vai obligāta. Jā, nevar būt likums bez varas, kuras aiz tā stāv un pat, kad neiet runa par piespiešanu. Līdzīgi arī Toras likumam, kad mēs runājam par baušļiem, par tiem Toras atsevišķiem likumiem, kad mēs aprakstam to, kas notiek tajā brīdī, kad cilvēks izpild to vai citu baušli.
Mēs runājam par to, ka tas dod mums iespēju izveidot attiecības ar Dievu kā ar varas avotu. Un precīzi tā iemesla dēļ, ka Dievs izvēlās nekādā veidā mūs nepiespiest šo likumu ievērot, viens no judaisma pamat principiem ir tas, ka cilvēks ir pilnīgi brīvs savās darbībās, un viņš var brīvi izvēlēties labumu vai ļaunumu, vai arī izvēlēties, neinteresēties vispār par to, kas ir labums un kas ir ļaunums. Ja? Un Dievs nekādā veidā nepiespiež cilvēku ievērot to viņa doto likumu, bet ievērojot to likumu, cilvēks, kā tas ir formulēts mūsu grāmatās, viņš padara Dievu par karali sev virsū. Tas ir tajā brīdī viņam rodas, tā ir vienīga iespēja, kā cilvēks var izveidot saikni ar Dievu, iestāties attiecībās ar Dievu. Un līdzīgi tam, kā ievērojot likumu, cilvēks ne tikai izvairās no tā, lai kaitētu saviem kaimiņiem, bet arī viņš iestājas attiecība ar varu. Jā, vai viņš to grib vai negrib, ar to varu, kura stāv aiz šī likuma. Un ir interesanti, ka mūsdienās, vismaz atkal Eiropas kultūras pasaulē, jūs gandrīz neatradīsiet pozitīvus likumus. Tas ir tos likumus, kuri liek cilvēkam kaut ko darīt. Proti ir regulējošie likumi, kuri saka, ka ja tu gribi darīt to un to, ja, nezinu, uzsākt komercdarbību, ja, tad tev to ir jādara tā un tā. Bet nav tāda likuma, kurš teiktu, ka tev ir jānodarbojas ar komercdarbību. Ja? Vai nav tāda likuma, kurš teiktu, ka tev ir jāstrādā. Vai nav tāda likuma, kurš liktu tev darīt noteiktas, kaut kādas noteiktas lietas. Bez maz vai nav, ir kaut kādi mazi izņēmumi, kā piemēram cilvēka pienākums palīdzēt gadījumā, ja viņš atrodas ceļu satiksmes negadījuma vai cita nelaimes gadījumā, ja viņš prot to darīt, un viņam ir jāprot, ja, tad viņam ir jāsniec pirmo palīdzību. Ja, bet, ja mēs meklēsim cauri tiem likumiem, mēs atradīsim, man liekas, tikai vot tādus dažus punktus. Un tātad kopumā mēs attiecībā uz to pozitīvo daļu, mēs paļaujamies uz cilvēka, teiksim to, paša tieksmi kaut ko darīt, ja, kā viss kapitalisms, ja, viņš ir balstīts uz tā, ka cilvēkam iekšā, ja, ir tas dzinējs, kurš liek viņam kaut ko darīt un konkurēt ar citiem cilvēkiem, un tā tad varas uzdevums ir tikai regulēt un ierobežot to dzinēju, to konkurenci. Un mēs redzam, ka visi mēģinājumi radīt tādus pozitīvus likumus, ja, kā tas bija, piemēram, Padomju Savienībā, ja, tad viņu rezultāts, ja, ir ļoti, ļoti skumjš. Ja, tātad cilvēki vēl var panest to ārējo varu, ja, kad viņi viņus ierobežo, bet kad tā vara cenšas viņus mudināt kaut ko
darīt, jā, tad tas ļoti ātri kļūst par karikatūru. Un laikam tāpēc Toras likumā pozitīvie baušļi, viņi tiek, tātad tie, kuri liek mums kaut ko darīt, viņi tiek uzskatīti par svarīgākiem nekā aizliegumi. Proti gadījumā, jā, kāds no Toras aizliegumiem nonāk konfliktā ar pozitīvo baušļu, ar pavēli, jā, tad mēs izpildam pozitīvo baušļu, nevis aizliegumu. Nu, piemēram, viens no tādiem ļoti pazīstamiem aizliegumiem ir aizliegums strādāt šabatā. Un šis aizliegums, viņš citu lietu starpā ietver arī jebkuru ievainošanu. Ja? Nu, tas ir darbības, kuras dēļ cilvēkam vai dzīvniekam, ja, tiek asins. Tātad nedrīkst nogalināt dzīvnieku, ja, un kā sekas nedrīkst darīt tādas lietas, kas iespējams var ievainot citu cilvēku. No, kā gadījumā tas nav saistīts ar medicīnas nolūkiem. Bet ko darīt gadījumā, ja brīsmile, ja apgraizīšana, kuru pēc ebreju likuma ir jātaisa uz jaundzimušā zēna 8. Dienu pēc dzimšanas, ja šī 8. Diena viņa iekrīt uz šabatu. Ja, tad sāka Toras likums, ka mums šabata aizliegums nonāk, darba aizliegums nonāk konfliktā ar pozitīvo bausli, tas ir taisīt apgraizīšanu, un tad mēs taisam apgraizīšanu un ignorējam aizliegumu. Tāpēc laikam, ka pildot pozitīvo bausli, mēs pozitīvo likumu, mēs mēs izveidojam šīs attiecības ar varas avotu daudz stiprāk un pavisam citā kvalitātē, salīdzinot ar to, kad mēs to izdaram atturoties no kaut kādas savas darbības. Un vēl, kas ir svarīgi, kā pildot valsts likumus, mums ir svarīgs rezultāts, vai ne? Mums ir svarīgi, lai cilvēki šo likumu nepārkāptu, bet mēs mēs nekādā veidā nemudinām cilvēku iedziļināties likumā. Mēs nemudinām viņu izpildīt likumu apzināti, ja? Vai ar kaut kādu specifisku nodomu. Pat aizdomāties, kas ir, kāda ir šī, kāds ir šīs likuma pamats, kas ir tas iemesls, kāpēc šīs likums tika ievests, ja, tā nevienmēr ir veselīga ideja. Ja, tā nozīmē, ka neskatoties uz to, ka likumam visnoteikti ir racionāls, vai mēs cenšamies, lai tam ir racionāls pamats, ja, toties likums pastāv kā juridiska vienība, ja, kura strādā neskatoties uz šo pamatu. Ja, un šeit atkal mums parādās vara, kura stāv aiz likuma, ja, un kura pieprasa, lai šīs likums tiek ievērots pat, ja viņš nonāk, viņu izpildīšana nonāk pretrunā ar to iemeslu, ja, kāpēc šīs likums tika pieņemts. Un Toras tradīcijā, šī situācija ir diametrāli pretēja.
Vispirms es jums nolasīšu vienu nelielu tekstu. Šīs teksts ir no ļoti slavenas grāmatas, kura saucās Sefere Hinuch. Šīs grāmatas autors, viņš uzrakstīja to grāmatu apmēram pirms 700-800 gadiem. Žēl, ka šeit nav Lienska kunga, jā, tad viņš visnoteikti man pateikt pareizo datumu. Un viņš tur, autors tur pārskaita visus 613 Toras baušļus, sekojot līdzi Toras tekstam, un par katru bausli viņš nedaudz raksta par īsumā par šī baušļa satūru un arī par šī baušļa jēgu. Ja? Un parasti mēs ar jums, kad mēs runājam par likuma jēgu, ja, tad mēs automātiski pieņēmam, ka šī jēga, šī nozīme ir iemesls tam, kāpēc mēs šo likumu ievērojam. Vai ne? Tas, ka mēs ievērojam likumu gadījumā, ja šī nozīmē, gadījumā likums viņš šķirās no savā tā kā iemesla, ja, tas ir, tas uzreiz liek mums sajust to varu aiz likuma, ja, pretēji tam, ka parasti mēs to varu nesajūtam un mēs redzam tikai cilvēku savstarpējās attiecības, tad vara ir tas, kas prasa, lai likums tika ievērots, neskatoties uz to, ka viņš ir bezjēdzīgs. Ja? Un kad mēs runājam par likuma to jēgu, mēs runājam par iemeslu, kāpēc šīm likumam vispār ir tiesības pastāvēt. Un tagad skatāties, ko Sefere Hinuch autors raksta par to, kā viņš izprot baušļu jēgu un kāpēc viņš to apraksta vispār savā grāmatā. Vedaici lihtov, alkoļ ahas remez had mišrašē mīcēs. Un man ir nodoms uzrakstīt par katru bausli kaut kādus mājienus par šī baušļa, kā viņš saka, saknēm. Ja, nu, tas ir nozīme. Aņģli bikosuf, tas, kas ir atklātā veidā minēts Toras tekstā, ehtoikmoču, es uzrakstīšu tā, kā tas ir, ubesatūm un tur, kur Tora nepaskaidro, jūs zinat, kā Toras tekstā bieži vien ir rakstīts, ka jums ir jādara to vai to, un Tora nekādā veidā vispār nepaskaidro, kādēļ to ir jādara vai no tā ir jāturās. Nu, piemēram, viens no tādiem Toras aizliegumiem ir tā saucamais šatnez. Šatnez ir vilnas un līna sajaukšana viena audumā. Ja, Tora saka, ka tādu audumu drēbes no šī auduma nedrīkst lietot. Un nevienā vietā nekā Tora nepaskaidro, kāpēc. Ubesatum, un tad tur, kur Tora nepaskaidro iemeslu, agid maša šemaisi bomi piha homim, un maša avina bedvarim, es pastāstīšu jums to, ko es esmu dzirdējis no hahomim, no gudriem cilvēkiem, un ko es esmu sapratis, viņu vārdos, vei neni hošev ve gozer le gieļa emes alkoļponim, un es nedomāju, neiedomājos, ka man izdosies sasniegt, saprast kaut kādu gala patiesību. Kimika mojini, kas es tāds esmu? Toj lāsvilo īšas esmu tarps, nevis cilvēks, nu, citāds no psalmiem. Šilorra īcima oirojas hohme koļajojumim. Es neesmu redzējis gudrības gaismas nevienu dienu savā dzīvē. No arīm jād, bemā šilojas jūk hohme hukamīm, lai paceltu roku, ja, uz to, ko
patiešām gudrie cilvēki ir sapratuši. Amnam, bet kilo hosarci das, ki hanemalim velo ihlun seisma salgemalim. Un par spīti tam, ka tādas skudras, ja, ka es nevar nest tādu smagumu, ja, kā mieli, Vekatan šeini jo ideja lamim varhin, lo jedrožba mas emirkova vesoda šmelim, un mas bērns, kurš nesaprot, kam viņš lūdzās, ja, un kā viņš saka svētījumu, protams, nedrīkst viņam aizdomāties par Toras noslēpumiem. Elas rov heški litvol kcei amate bejaras dvaš hemicves. Šī ir tā svarīga lieta, kuras dēļas to lasu. Bet mana liela kaisle ir iemerkt ja, savu, teiksim, pirkstu medu, ja, kurš baušļu medu, dehaknilai, ka nesbijārši ein lotkumim. Tas mani piespieda ieiet tajā problēmā. Proti, priekš viņa šeit mēs varam redzēt, ja, kā priekš šīs grāmatas autora baušļu jēga, par ko viņš runā un par ko viņš saka, ka cik lai viņš nepiepulētos, viņš nevarēs sasniegt. Ja, cilvēks, lai cik viņš nebūtu iedziļinājies, Torā viņš nekad nesasniedz galu. Ja? Bet, un tas iemesls nav tāpēc, ka viņam ir vajadzīgs celonis, viņam ir vajadzīgs iemesls, lai izpildītu baušļus. Bet tāpēc, ka priekš viņa ja, šī bagātība, šī iespēja bagātināt to savu ievērošanu, ja, viņa ir salda kā medus. Un var šeit pateikt tādu lietu, ka līdz ar Toras likumu pildīšanu, līdz ar baušļu ievērošanu. Tora dod mums iespēju realizēt sevi kā cilvēkus. Un tā kā cilvēks nav tikai ķermenis, kurš izdara kustības ja, un manipulācijas vai atturās no kaut kādas darbības, bet cilvēks ir viņa spēja runāt, viņa spēja domāt un saprast un tiekties. Ja, tad jo vairāk cilvēks iedarbina savus šīs dažādas cilvēcības aspektus, baušļu ievērošanā, jo vairāk viņš tos ievēro kā cilvēks. Ja? Nevis kā vienkārši gaļas gabals. Un tas ir tas iemesls, kāpēc mēs pētam baušļu jēgu, baušļu nozīmi. Ne tāpēc, ka tas kalpo par atbildi uz jautājumu, kāpēc mēs to daram. Iemesls tam, ka mēs to daram, ir tas attiecības ar Dievu, ko šīs baušlis, ja, kā viņa pavēle, dod, ļauj mums izveidot. Bet kādas šīs attiecības būs, ja šīs ir tas jautājums, ja šīs ir tas tā būtība, ja, kura liek mums runāt par baušļu jēgu ja, un baušļu celoni. Bet tas ir tas, kas attiecās uz baušļiem. Bet
bezbaušļiem ir arī cits svarīgs aspekts judaismā, un tā ir Toras studēšana. Jā, un gadījumā, ja mēs sakam, ka atsevišķo baušļu ievērošana ir notiek mūsu ar Dievu attiecību kontekstā, tad ar Toru, jā, tur notiek kaut kas nedaudz cits. Un es varbūt atļaušos jums nolasīt vēl vienu fragmentu, jā, ko uzrakstīja Rav Chaim Mivalozhin no Valožinas, Viļenas Goena, jā, pats slavenākais skolnieks. Tātad viņš saka, es varbūt mēģināšu uzreiz tulkot un nelasīt ivritā, ka cilvēki bieži vien saprot, ka kad mēs runājam par to, ka Toru ir jāstudē lišmā, tas ir Toras vārda dēļ, ka ir runa par fenomenu, kas saucās dveikus. Ja? Dveikus ir burtiski tulkojas kā pielipšana. Ja? Nu, tā tad runa ir par attiecību, par to, ka cilvēks grib būt tuvu, ja, ar Dievu. Bet, saka Rav Chaim, ja tas tā būtu, tad nevajadzētu studēt Toru, nevajadzētu studēt visus tos likumus, nevajadzētu pētīt Toras, tos Toras likumus, kuri saistās ar ikdienas dzīvi, ja, priekš kam. Cilvēks daudz vairāk var sajust tuvību ar Dievu, izpildot baušļus vai, teiksim, lasot dzeju, tā viņš raksta. Tā ir skaitā arī, protams, psalmus. Bet kas ir, ko mēs domājam ar Toras mācībām lišmā, ja viņu vārda dēļ? Jo caur Toras gaismu, kuru cilvēks aptver, ja, kad viņš to studē, to var salīdzināt ar cilvēku, kurš ir ienācis karaļa pilī. Un viņš ienāk istabā, ja, un pēc tam, kad viņš apskata to istabu, viņš redz, ka tur ir durvis, kurš ved uz citu istabu. Ja, un tad, kad viņš atver to durvi, viņš ienāk tajā otrajā istabā, un viņš redz tur durvi uz trešo istabu, un tā tālāk. Un ja viņš nebūtu ienacis tajā pirmajā istabā, viņš vispār nezinātu, ja, ka tajā pilī ir kaut kas vairāk. Savā ziņā varētu teikt, ka līdz ar Toras studēšanu, līdz ar to, kas saucas hidušim, ja, atklājumi Torā, mēs bagātinam un paplašinam to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Ja, ka vienkārši cilvēks, viņš dzīvo, nu, tā kā mājā, ja, kur ir viena istaba, ja, ir tās konteksts, kurā viņš ir pierādis dzīvot, ja, bet, ja cilvēks gribēt iet tālāk, ja, tad viņš atrod vēl vienu istabu un vēl vienu istabu. Stāsta par vienu ļoti slavenu rabīnu, Hoifetz Chaimu, ka kādreiz kāds no viņa skolniekiem pamanīja, ka viņš stāv priekšā Toras skapi, no grāmatu skapim, ja, kurā stāvēja komentāri Mozus piecām grāmatām. Ja, tātad, Tori. Un viņš pateica, ka ribojniši loidum, tātad, nu,
Dievs, mēs aizgājām trindā, jā, nesot sev līdzi 5 Mozus grāmatas. Jā, un redzi, mēs esam savākuši priekš tevis veselo skapi. Jā, tātad 5 Mozus grāmatas, kas neapšaubimi ir vislielāka bagatība, jā, ar ko ebreju tautai bija iespēja saskarties. Toties, kamēr visi tie komentāri netika uzrakstīti, jā, bija kā pils, jā, par kuru viens nezināja, ka šīs istabas tur pastāv. Un tātad mūsu attieksmi pret Toru un tās likumu ir nevis nevis kā pret kaut ko, jā, kas palīdz mums mūsu dzīvē. Jā. Neapšaubami Tora mums palīdz. Neapšaubami tāpat, kā valsts līkums Toro regulē mūsu savstarpējās attiecības. Palīdz mums padarīt mūsu dzīvi par prognozējumu, paredzamu. Liek mums nekaitēt viens otram. Bet šī likuma pamat ideja ir radīt pasauli. Ja? Jaunu pasauli, kura būtu vēl vairāk un vairāk istabu. Pasauli, kas būtu plašāka, bagatīgāka. Un pasaule, kurā cilvēks arī kļūtu par kaut ko lielu, kas var šajās dažādās realitātēs dzīvot. Un gadījumā, ja mēs prasam, ko mums tas likums dot, ja tas ir līdzīgi tam, ja, kā mēs pateiktu, kad mēs pajautātu, ko mums dod mīlestība. Tajā ziņā, ka pati mīlestības būtība ir tas, ka nevis viņa tev kaut ko dod, bet tev ir iespēja viņai dot. Un līdzīgi tam Toras likums ir nevis kaut kas, kas, ko mēs izmantojam, lai iegūtu priekš sevis kaut ko, bet tā ir mūsu iespēja ieguldīt sevi tajā likumā un kļūt par kaut ko, par labāku cilvēku cerams. Tas ir apmēram viss, ko es šodien gribēju pastāstīt. Kā mums ir ar laiku? Jā, gandrīz precīzi. Vai ir kaut kādi jautājumi? Man ir jautājums. Ja valsts likums un reliģiskais Toras likums nu, ir pretrunā, kā cilvēkam, kas, nu, kas reliģiskam cilvēkam, kas viņam būtu jādara? Kuru likumu kurš likums jāizpilda? Nu, vispirms jāsaka, ka Talmuds liek mums cienīt valsts likumu. Gan tā iemesla dēļ, kā, nu, kā es šodien citēju, jā, ja nebūtu likums un nebūtu vara, kurā es tā stavētu, tad nezinu, ko cilvēki viens ar otru sadarītu. Bet arī tāpēc, ka tas mums atgādina, kā mēs esam viesi šajā pasaulē. Jā, un tā ir svarīga izjūta. Gadījumā, ja valsts likums nonāk konfliktā ar Toras likumu, šeit ir grūti
grūti izveidot kaut kādu kopējo noteikumu. Tā nozīmē, ka nu, jautājums ir, kas tie ir par likumiem. Kā tas varētu izskatīties. Nu, piemēram, ja valsts mantošanas likums viņš atšķirās no Toras likuma. Tā, es pats izdomāju piemēru un sapratu, ka es nezinu īsti atbildi uz šo jautājumu. Es pieļauju, jā, ka mēs pateiksim, ka cilvēkam būtu pienākums nu, pacensties noregulēt savas mantojuma tiesības tā, lai viņi atbilstu abiem likumiem. Bet gadījumā, ja tas nav iespējams, droši vien varētu būt, ka šajā gadījumā valsts likums uzvarētu. Nu, piemēram, dažas Eiropas valstis vai pat aizliedz, vai ir aktīvas runas par to, ka aizliedz apgrāzīšanu. Un tas ir ebreju likumu pamats un arī musulmaņiem, ja? Kas tad būtu, ja ir tāds aizliedums, ir likums, ka aizliedz, ja? Ko tad darīt tādā gadījumā? Jebko iespējamu, lai izpildīt apgrāzīšanas pienākumu. Jā, ieskaitot to, lai aizbraukt prom no šīs valsts. Ir kādi jautājumi Zumā varētu? Jā, ir jautājums Zumā, kad viena jautājumā ir divi, un vēl ir. Cik mūsdienas likumi reāli ir izpildāmi? Mūsdienas likumi. Nu, tas ir 13. Jā, lielāka daļa no viņiem nav izpildami šobrīd, jo tie ir saistīti ar kalpošanu templī, kurš šobrīd nepastāv. Jā, un attiecīgi ar dažādām lietām, kuri ir saistīti ar to kalpošanu. Ir daudz likumu, kuri ir saistīti ar uzvedību Izraēlā, ja, kuri nu, tā kā ienāk spēkā tikai tajā brīdī, kad lielākā ebreju tautas daļa dzīvo Izraēlā, ja, kas šobrīd nav taisnība. Nu, ir jāsaka, ka arī Toras likumu būtība ir tāda, ka neviens atsevišķs cilvēks, pat ideālā situācijā viņš nevar izpildīt visus šos likumus, tāpēc, ka daži likumi, piemēram, ir domāti tikai vīriešiem un daži tikai sievietēm, ja, un tā tālāk. Ja. Tieši par to ir jautājumu otra daļa. Vai jūs, kā ir ar sievietēm? Vai jūs tā visi attiecās visi Uz sievietēm neattiecās pozitīvi likumi, tas ir nu, likumi dari, kuri ir saistīti ar kaut kādu noteiktu laiku. Gadījumā, ja starp likuma nosacījumiem ja, ir tas, ka šīs likums ir izpildāms kaut kādā konkrētā laikā, ja, kā mēdz būt ar svētku likumiem, piemēram. Jā, tad parasti sievietei nav pienākuma šo likumu izpildīt, un tāpat parasti gadījumā, ja sieviete to grib, jā, tad viņai ir visas tiesības to darīt. Tas ir atrunāts Talmudā? Tas ir atrunāts Talmudā, un Talmuds to iemācās no Toras teksta. Es jums tagad uz sitienu neatbildēšu, kādā veidā Talmuds to iemacās. Varbūt es, ja es 10 minūtes padomāšu un atcerēšos, es varēšu. Varbūt nē, jā, bet nu, ticiet man, ka tas tā ir. Jā, ja man būtu 2 minūtes kopā ar Google, jā, tad
Es atbildētu precīzāk. Bet es pieļauju, kā arī jūs varat to Google paskatīties. Bet visnoteikti Talmuds to iemācās no Toras, un tas ir likums, ko mēs saucam Deoraisa. Ja? Toras likums, nevis kaut kādas vēlākas rabīna korekcijas. Un, ja jūs padomāsiet, tad arī, ja mēs meklētu racionalitāti aiz tā, ja, tad to būtu diezgan viegli atrast, jo sievietes ikdiena ja, parasti ir vairāk saistīta ar procesiem, ja, kurus nevar atlikt, ja, lai izpildītu kādu reliģisko tradīciju, ja, nu, proti ar bērnu kopšanu. Ja, un tā tad mums vajadzētu tad visu, lai, ja mēs gribētu, lai sievietei šie likumi būtu saistoši, tad mums katru reizi būtu viņu jāatbrīvo no tiem, tāpēc, ka viņi fiziski nevar to izdarīt. Ja, un tā tas gan nebūtu jau cienīgi ja, pret to varu, kurā ir šī likuma stāv. Tā, es domāju, ir vēl viens jautājums par attiecībām ar mīlestību, likums un mīlestību. Kristietībā mīlestība ir galvenais dzīvnieksspēks. Kas ir judaizma galvenais dzīvnieksspēks? Parasti mēs runājam par to, ka ir divi tādi galvenie spēki, ja, kuri stāv aiz cilvēka uzvedības. Tas ir bailes un mīlestība. Ja, un bailes ja, ir, vai, nu, teiksim, varbūt bailes nav tas labākais tulkojums, ja, bijība ja, ir tas, kas liek mums rūpēties par to, lai kaut ko nesabojātu. Ja, un tātad tā ir atbildīga par aizliegumiem. Ja, un mīlestība ja, ir tas, kas liek mums kaut ko darīt. Ja, proti tā ir pamats pozitīviem baušļiem. Jā, nu es ceru, ka klausītāji zumā ir apmierināti ar zudēm. Man ir viens jautājums. Es esmu lasījusi vienā etnogrāfiskajā grāmatā, ka ir tīpaši sievietēm. Tas nu, tā motivācija dzīvot pēc likuma un ievērot reliģisko likumu ir tā dzīve, lai varētu piedalīties dzīve pēc nāves, pēc mesijas atnākšanas. Vai tas būtu tas galvenais, tā galvenais motivācija? Tieši sievieti, es nezinu, kāpēc tieši sievieti. Nu, vienkārši tas nebija tieši sievieti, bet šī grāmata ir etnogrāfiska, tāda ziņā par... Kad sievietes biežāk to minēja. Jā, jā, tieši tā. Nu, šo faktu man ir diezgan grūti komentēt, man būtu par to jāpadomā. Varētu būt, jā, nu, uz citienu, kas man nāk prātā, jā, tas ir saistīts ar to, ka pastāv tāds priekšstats, es nezinu, varbūt tas ir aizspriedums, jā, ka vīrieši ir vairāk abstrakti, jā, un sievietes ir vairāk konkrētas savā kultūrā. Jā, un tāpēc, jā, varbūt sievietes
mēs varētu pieņemt, jā, ka sievietes minētu kaut kādas vairāk konkrētas lietas, jā, nevis kādus abstraktus principus. Bet kopumā es par to, kā judaismā, teiksim, tas ir minēts attiecībos dalījumus starp vīriešiem un sievietēm, es neesmu dzirdējis, bet kopumā nostāja ir tāda, ka, protams, cilvēks, kurš izpild baušļus un mācās toru, lai saņemt apbalvojumu vai izvairīties no soda nākamajā pasaulē, jā, viņš nevar teikt, ka viņš kaut ko dara nepareizi, jā, tas ir pieļaujami un labi, bet tas nav visnoteikti tas labākais, ko cilvēks varētu ar savu dzīvi darīt. Jā, un parasti mēs sakam, ka tas lišma, jā, baušļu izpildīšana to vārda dēļ un toras mācības, toras vārda dēļ, nu, par ko es arī šodien nedaudz runāju, tas ir tas galvenais iemesls, ko attīstīts cilvēks, pēc kā attīstīts cilvēks vadās savā dzīvē. Jā, nevis pēc kaut kāda ārēja apbalvojuma vai soda. Jā, bet, nu, protams, uz šo, par šo ideju varētu runāt. Vairāk. Tā, vēl viens jautājums. Vai jūs uzskatāt, ka likuma ievērošana ir brīvība? Kā cilvēks varētu kļūt brīvs, ievērojot likumu, izpildot baušļus un dzīvojot ierobežojumus? Varbūt ir divas daļas, jā, atbildē uz šo jautājumu. Pirmā daļa ir, gadījumā mēs runājam par sabiedrības likumiem vai valsts likumiem. Tad, acīm redzot, ir jāpasaka, ka nu, vismaz mēs ceram, jā, ka ierobežojumi, ko mēs ievēršam, rezultātā dod mums daudz vairāk iespēju. Jā, nu, piemēram, ierobežojumi, ko mēs ieviešam attiecība uz privātu īpašuma tiesību pasargāšanu, jā, viņas atver mums ļoti daudz iespēju aiz tā iemesla dēļ, ka cilvēks ir pārliecināts par to, ka viņa īpašums viņam paliek, jā, un neviens to nenozags. Jā, un tajā nozīmē varētu teikt, ka līkuma ievērošana novada pie brīvības tajā ziņā, ka iespēju skaits, kurš cilvēkam priekšā atverās ievērojot līkumu, viņš ir lielāks nekā to iespēju skaits, kurš ir ar līkumu aizverts. Bet gadījumā mēs runājam par Toras līkumu. Jā, tad vissvarīgākais atkal Torā ir, Toras pasaules uzskatā, ir tas, ka cilvēks vienmēr ir absolūti brīvs attiecībā uz to. Neviens viņu nepiespiež šo likumu ievērot. Jā, un tāpēc, protams, gan likuma ievērošana, gan to pārkapšana ir cilvēka brīvības izpausme. No otras puses varētu pateikt sekojošo lietu, jūs to varat atrast dažu rabīnu darbos, ideju par to, ka īstenībā, ka cilvēks dzīvo vadoties pēc savām vēlmēm, jā, tad viņš nemaz nejūtas brīvi. Jā. Ka vienīgais brīdis, kad cilvēks izjūt to izvēles brīvību, jā, nevis jūt kā, teiksim, ārēja apstākļi vai kaut kādas iekšējas tieksmes, pagrūd viņu uz kaut kādu rīcību,
vienīgais brīdis, kad cilvēks jūtas brīvs, ir tad, kad viņš uzvar pats sevi. Ja, kad viņam izdodas piespiest sevi, ja, izdarīt kaut ko, ko viņš uzskata par pareizu. Ja, un šajā aspektā mēs varam runāt par to, ka likums ir vienīga iespēja cilvēkam just to brīvību. Jautājums par tādu likumu, kas neļauj sievietam būt labam, vispār nebūt rabīne? Nu, sāksim ar to, kā nav tāda likuma. Ja? Nav tāda likuma, kurš teiktu, kas var būt un kas nevar būt par rabīnu. Un savā veidā pat, es domāju, var teikt, ka rabīns, nu, tāds, tas, nezinu, grāds tituls, kā jūs to nosauksiet. Ja, nav pats likuma daļa. Ja. Rabīns ir, nu, teiksim, tāda sociāla vienošanās. Ja, par rabīnu sauc cilvēku, ja, pie kurā nāk konsultēties. Par kaut kādām šaubām, ko, kas cilvēkam rodas dzīvē, jā, attiecību uz ebreju likumu, pie kura nāk mācīties, jā, un kopiena arī var izvēlēties priekš sevis, tradicionāli izvēlās priekš sevis kādu vienu cilvēku, tāpēc, ka Toras interpretācija ir ļoti tāda raiba lieta, jā, un ir svarīgi, lai ir kaut kāds viens virziens, kurā cilvēks iet, jā, nevis katru reizi viņš meklē priekš sevis risinājumu, jā, kurš viņam labāk patīk, neskatoties uz to, ka viņi nesastāda vienu sistēmu. Un ir, teiksim, tāda arī sabiedrības norma, ka šo pozīciju aizņem vīrietis, nevis sieviete, kas nav tādēļ, ka sievietes tiek uzskatītas par stulbākiem par vīriešiem, jā, bet nu, tā saucamo pieticības likumu dēļ. Jā, pārsvarā tie cilvēki, kuri nāk pie rabīna, ir vīrieši, nevis sievietes. Jā, un ir principā vēsturē, jā, ir bijušas sievietes, kuri visnoteikti izpildīja rabīnu pienākumus. Nu, pats slavenākais no tiem droši vien ir pravieta Dvoira. Jā. Bija arī citi piemēri, bet kopumā tas ir tikai sabiedrības sociālas vienošanās. Jā, nav tāda likuma. Varbūt arī nākamreiz es varu vairāk runāt par to gradāciju, kur, kas ir likums, kas ir norma. Un tā kā lekcijas, šodienas lekcijas laikā mums radās jau iespējamas darbības vai piesēdus. Un arī es gribu pateikt, ka šodienas lekcija bija sava veida sagatavošanas pasākumam, ko mēs plānojam uzreiz pēc šabota. Šabots ir 25. Maijā, jā, un 28. maijā, tas ir pēc divām nedēļām, svētdienā mēs plānojam pasākumu
kopā ar sinagogu, respektīvi sinagogā. Ne tikai apmeklējums, ne tikai ekskursiem, ne tikai visi jūsu jautājumi, uz visiem jūsu jautājumiem atbildēsim tur sinagogā, bet arī notiks, var teikt, mācību stunda. Mēs palasīsim tekstus par ļoti interesantu tematu, kas arī saistīts ar mīlestību. Tad katram būs iespēja pašam sajusties kā galvenā mācekļa un palasīt īstus ebreju tekstus un tos apspriest. Sekojiet mūsu ziņā un gaidīsim jūs 28. maijā svētdien sinagogā. Paldies! Un liels paldies! Liels paldies, Rabinīte! Paldies!